Šajā brīdī turpinām sižeta sēriju, kurā apgūstam vai vismaz ielūkojamies dārza iekopšanas iemaņās. Un šodien par aprikozēm un par persikiem, jo pat laban ir ļoti labi laikapstākļi to stādīšanai dārzā. Pie mums. Pie mums. Iespējams, kāds teiks, ka beidziet niekoties. Šādi eksotiski augi taču nav piemēroti mūsu klimata apstākļiem, bet kā īsti ir? Aprikožu un persiku audzēšana Latvijā perspektīva varbūt. To piestāda audzētājiem Zaigas un Daiņa Apsēm devās skaidrot kolēģis Ulis Birziņš. Jā, tas tiešām ir iespējams Latvijā izaudzēt tādus eksotiskus augus kā aprikozes un persigus, un ne tikai izaudzēt, bet arī iegūt ļoti garšīgu ražu. Latvijas stādaudzētavās aprikozes un persiku šobrīd zied pilnā plaukumā. Kāds ir iespējams, ka jau šobrīd aprikozes un persika zied lapas vēl nav, bet zied jau ir? Aprikozes un persika Latvijā ir tā retā ekskluzīvā kultūra, kura jau zied pirms lapu plaukšanas ļoti agri, bet labā ziņa ir tā, ka aprikozēm, piemēram, ir ļoti laba ziedu ziemcietība. Kaut arī nedaudz ir salna, parasti augļi ieriešās. Latvijā iespējams izaudzēt vairākas šķirnes aprikozes un persikus, garša esot ļoti laba. Kamēr persiku var stādīt vienu pašu, tikmēr ar aprikozēm ir citādāk. Jāatcerās, ka jāstāda divas dažādas šķirnītes, lai aputeksnētos. Tad kā izvēlamies to vietu, kurā vietā tad iestādīsim? Tā persikas ir jāizvēlās saulainā vietā, kur vairāk ir aizvējuši. Izraksim bedri. Cik dziļu vajadzēs? Nu, tas pats būs apmēram 60-70 cm dziļumā. Izraktā zeme jāsajauc ar kūdru vai trūdzemi, piemēram, no komposta kaudzes. Jāievēro tā, ka atkal potes vieta, lai būtu svarīga, atkal tāpat kā potētam stādam, persikam arī jābūt pote līdz ar zemi. Mēs liekam tagad iekšā stādu un šeit ir pa dziļu. Ja potēšanas vieta atradīsies zem zemes, persiks vai aprikoze sliktāk augs. Tādēļ pieberam klāt zemi un bez plēves liekam stādu iekšā. Man ir laikam, cik tad daudz lejam? Lejam pašlaik to visu, kas palicis saturs. Kā saka, jā, vien liekam droši pietiek pašlaik, jā. Saka, kad ir ļoti sauss laiks, tā var vairāk kāds divas liekamnes uzlaistīt. Pašlaik stādīšanai ir ļoti labs laiks, jo gan zeme, gan gaiss ir mitri. Man šķiet, ka šeit viss ir kārtībā. Jā, bet vajadzētu mazlietiņ šito pagraizīt galotenos, vairāk persiku. Vienalga kurā vietā vai kaut kur? Praktiski galotnīt, lai būtu bišķi augstāk kā sānzariņi, jā. Arī šādi. Arī sānu zariem pie kāda no pumpuriem jānogriež gali. Šādu procedūru jāveic katru gadu. Tas nodrošinās, ka koks būs kuplāks un ar labāku ražu. Raža būs jau šogad rudenī. Nu, šogad jau īpaši it kā nevajadzētu spiest uz tiem ziediņiem. Varbūt, ka kā, jo vispār tos ziediņus būtu labi, ka viņš šitā paplūgtu pirmā gadā ārā, lai nenovainātu stādu. Ja? Un vairāk centi, varbūt, ka kādu var atstāt, teiksim, paskatīties. Nu, tur jau tā lieta, kādu vajadzētu atstāt, ja? Tā. Bet nu, īsti pareizi jau būtu tā, ka varbūt ņemt visas ārā. Ja? Tāda pats stādīšanas un griešanas procedūra attiecas arī uz aprikozēm. Ulis Birziņš, Nikita Aleksejevs, Latvijas televīzija.